Labdien, šī video virta un turpmāko laiku jums būšu es, Žana. Šodien pagatavošu ābolu maizes sacepumu recepti atbalsta internetu veikals Ķeicāvē. Tā, man vajadzēs baltmaizi kaltēt, cukurs, olas, ābolu, sviests, piens, rīvmaizi un rieksti. Tā, nomizotas ābolas šķēlītēs sagriežu. Izkārto un pabara cukuru. Šādu sacepumu ļoti ātri pagatavot un tas ir garšīgs. Ir īpaši, ja nav kur likt maizi. Tā, tagad olu nedaudz sakuļ ar augstu pienu. Paņemšu lielāku traumku, lai vieglāk darboties. Un tagad lieku pār maizē. Vislabāk jau izmantot vakardienas maizi, kur jau tiešām tāda sausa. Nu, ja nav, tad var uztaisīt sausiņus cepešu krāsnīm. Cepamo trauku ietauko ar sviestu, tā bagāta nežēluma. Vēlams izkaisīt ar rīvmaizi, nu, ja nav, tad arī var bez. Tad pabērt virsū ar miltus. Nu, un tagad kārto maizīt un ābolus. Jā, maizes šķēlītes lūst, tas nekas, pēc tam viņi tik un tā sacepsies kopā. Un tagad ābolas kārtu. No sākuma var šķiet, ka maizīt liekas, ka sausa, bet nē, vairāk piena nevajadzētu liekt klāt, jo ābola dos savu sulu. Un atkal maizīt virsū. Un atkal ābols. Nu, nedaudz jāpiespiež. Tagad virsū liek sviesta piciņas. Pa šo laiku man silst jau cepeškrāsnis.
tagad man te būs sajaukt rīksti ar cukuru. Rīksti var ņemt pie nola, kāds man te zemes rīksti. Nu, un cukuru arī jāskatās, jāboli pārāk skāp, tad, protams, vairāk jāliek klāt. Un tagad bēr virsū. Rieksti dod īpašu garšu sacepumam. Ja rieksti nav, tad arī var nelikt. Nu, un tagad liek cepeškrāsnī un cep. Minūtes kāds 20-25-180 grādos. Nu, un jāskatās, jā, pašās beigās jau skatās, ka virsa tāda ir brūna, tad var uzlikt virsu foliju vai cepamo papīru. Lai nedeg. Nu, lūk, sacepums ir gatavs. Var pasniegt galdā ar pienu, ar tēju. Man atliek novēlēt. Labu apetīti, liels paldies par uzmanību, balso seko iesaki citiem. Uz tikšanos! Recepti atbalsta internetveikals ķēķis LV visvirtuves piederam vienā vietā.